Bet šovakar nedaudz pavērtas aizkulisēs tam, ka Rīgas pilī tapa lēmums par prezidenta paziņojumu. Tas, ko teikt televīzijā uzrunājot valsts iedzīvotājus, tiešām izlemts pēdējā brīdī un tad par to telefoniski informēt Saeimas priekšsēdētāju un frakciju vadītāju. Uzmanīgākie skatītāji iespējams pamanīja, ka sava paziņojuma sākumā valsts prezidents par pašreizējo Saeimu vairāk kārt izteicās jau pagātnes formā, liekot noprast, ka izlēms spert radikālāko soli. Valdis Zatleri šovakar iztaujāja Miroslavs Kotis. Lēmumu ierosināt atlaist Saeimu valsts prezidents Valdis Zatlers esot pieņēmis stundu pirms uzrunas Latvijas televīzijā. Zatlers šovakar teica, viņam bija trīs iespējas. Pakratīt ar pirkstu, pateikt, ka Saeimas deputāti izdarījuši nepareizi, bet tam nebūtu nekāda praktiska labuma. Otra iespēja – lūgt izveidot jaunu valdību, bet to vakar tiekoties ar Valdi Zatleru noraidīja ministru prezidents Valdis Dambrovskis un Saeimas priekšsēdētāja Solvita Ābultiņa, norādot, ka šajā Saeima šī ir vienīga iespējamā koalīcija. Bet pēc valsts prezidenta domām šī koalīcija atkapjas no tautas interesēm un aizstāv vienas grupas intereses. Trešais variants – radikālākais – ierosināt Saeimas atlaišanu, ko valsts prezidents arī izdarījis. Ja Saeima pati nevar atrisināt esošo situāciju, lai Latvija nenonāk ekonomiskā un politiskā stagnācijā. Es varbūt, pirmā ceturkšņa dati – mums 3,4% koprodukta pieaugums, Igaunijā 8. Mēs strāvi sākt atpalikt. Arī Lietuvai lielāks pieauguma procents. Savādā arī šie te tīri ekonomiskie un ekonomiskās attīstības jautājumi ja, bija kā argumenti mans vakardienas soli. Valdis Zatlers atzīst, viņam bija arī plāns B. Gadījumam, ja valsts prezidenta izlemtu nerosināt Saeimas atlaišanu, viņš televīzijas tiešraidē analizētu un skaidrotu izveidojušo situāciju. Tomēr Valdis Zatlers uzskata, jāvēl jaunu, pilnīgi atšķirīgu Saeimu, un pēc viņa domām vēlētājiem būs no kā izvēlēties. Prezidenta kungs, bet ja būs jaunas Saeimas vēlēšanas pēc 5 mēnešiem, bet partijas jau paliks tās pašas, vai ir no kā izvēlēties tautai, vai uz ko jūs cerat, kas mainīsies, ja tie paši deputāti arī tiks nākamajai Saeimai? Nu, redziet, šo jautājumu mums uzdod šodien jau vairāk kārtīgi. Tad pastīsimies paši spogulī, mēs taču arī mainamies. Un kāpēc mēs domājam, ka politiskā bide nevar mainīties? Ja mēs pastīvies uz ainā vai uz pilsētu, ja, viņi mainās, tāpēc, ka viņi maina cilvēki. Kāpēc mēs esam tik pesimistiski? Ja mēs ejam ar pesimistiskām domām, ja, ar jau apziņu, ka nekas šeit neizdosies, ja mēs pat iesim ar minimālu optimismu, nu varbūt sanāks, varbūt nē, mums nekas neizdosies. Ir jāizmanto šis brīdis, kad ir šī ticība, ir cerība, un tad visiem kopā jārīkojas. Un mēs varam izdarīt ļoti, ļoti daudz. Un es esmu optimists. Es ticu un es ceru, ka tauta to izdarīs. Miroslavs Kodis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.